Radošām aktivitātēm piepildītas pēdējās vasaras dienas izbauda bērni Velsā, Lielbritānijā, latviešu vasaras nometnē Ozoli un Kazenāji. Nometnes organizētāji ir latviešu mākslinieku grupa ar tādu patu nosaukumu, kas Velsā rūpējas par interesantām nodarbēm vietējiem latviešiem. Nometnē pabija arī Latvijas televīzijas žurnāliste Lielbritānijā Ilze Kalve. Klasnēnā Velsas ciematiņā Rosīlī 20 minūšu gājienu attālumā no jūras jau nedēļu tiek zīmēts, veidots, dziedāts, dejots, tēlots, fotografēts, sērfots, bet brīvajā laikā spēlētas spēles kopā ar jauniegūtajiem draugiem un pabeigti iesāktie mākslas darbi. Tā tradicionālā latviešu mūzika un deja ir tas, ko mūsu bērni zina, un kas varbūt viņiem dažkārt varbūt ir, viņiem ir tās asociācijas, ka tas ir viss, kas, viss ko latvieši dara. Bet nē, bet latvieši ir arī mūsdienās un dara arī mūsdienu radošas novirzes, ievirzes. Vakardien mēs aizgājām pie jūras un mēs taisim fotogrāfijas. Un ļoti interesanti, ka katrs redz savādāk to pasaulē. Un katram bija savādāka bilde no tāda pārta objektes. Dejot var ne tikai tautas dejas, bet arī hip-hopu latviešu deju mūzikas pavadībā. Man vismīlākais lietas šeit ir dejošana. Un veidošana? Nesaprotamā kārtā piparmētru un komelīšu tējas dzeršana izvērtusies gandrīz par rituālu. To bērni gatavi dzert jebkurā laikā. Man patīk skolotāji, kā mēs te darbojamies. Un man patīk tēja. Tē. Baidātas izdarusi. Tās aktivitīs, skolotājs. Ka teju var 24/7 dzert. Jūs var likt uz galda žāvē. Latviski saprot visi bērni, taču daudziem runāšana raitāk vedas angļu valodā. Mēs varējām uzzīmēt visu, ko gribējām. Tad mēs to nofotografējām, rediģējām, uzlikām telefonā kā ekrānu. Mana draudzene pat uztaisīja veselu kaudzi. Visas nodarbības notiek latviski, izņemot gleznošanu un tēlniecības pamatus velsiešu gleznotāju vadībā. Paldies. Viņš pats pamazām apgūst latviešu valodu. Brīnišķīga kultūra, brīnišķīgi cilvēki, skaista valoda. Tas viss man ir jaunums un nometne ir labs veids, kā to sākt apgūt pašam savā veidā. Nometne noslēgsies 3. Septembrī ar jauno mākslinieku darbu izstādi Svonzijas teātrī. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Velsas, Lielbritānijā.